līdz 2027. gada 1. janvārim daudzdzīvokļu dzīvojamo māju dzīvokļu īpašniekiem ir jāpieņem lēmums par vienotas augstā un karstā ūdens uzskaites mēraparātu un tātad šīs datu savākšanas sistēmas ieviešanu. Tas nozīmē, ka ir jālem par to gan kāda skaitītāja, kāds būs skaitītāja tips un kāda būs šī datu savākšanas sistēma, datu uzglabāšanas un tālāk šo datu nosūtīšanas kārtība dzīvojamās mājas pārvaldniekam. Dzīvokļu īpašniekiem šie lēmumi ir jāpieņem līdz šī gada beigām, un tad tie veidi, kā viņus pieņem, tā ir vai nu kopsapulce, vai no aptaujas anketu rezultātā. Vairāk par šo skaitītāju tipiem, par veidiem, par uzskaites mēraparātu, tātad šo datu savākšanas sistēmu dzīvokļu īpašnieki mēs laipni aicinām zvanīt nama pārvaldīšanas nodaļām, nama pārvaldniecēm, kas jūsu mājām ir piekomandētas, lai uzzinātu vairāk par to, kas ir šie veidi, jo viņi ir ļoti dažādi, viņas šīs cenas arī svārstās aptuveni no 50 līdz 110 eiro par vienu iekārtu, un viņiem ir dažādas ikmēneša uzturēšanas izmaksas. Ir lētāka investīcija sākotnējā, bet lielāka uzturēšanas maksa un otrādi, bet par to visu mēs iepazīstināsim. Pastāv iespēja, protams, arī saglabāt esošo uzskaites sistēmu, bet Ogres namsaimnieks aicina dzīvokļu īpašnieku lemt par šīs jaunās, daudz modernākas sistēmas ieviešanu, lai šie strīdus jautājumi, kas ir par augstā un karstā ūdens korekcijām, lai viņus samazinātu līdz minimumam vai izslēgtu vispār. Tā kā no mūsu puses ir aicinājums dzīvokļu īpašniekiem par šo lemt, aizdomāties un interesēties Ogres namsaimniekā par šīm iespējām, kādus uzskaites mēraparātus un datu vākšanas sistēmas ieviest savā daudzdzīvokļu dzīvojamajā mājā.